Jā, protams, tagad es vēlos dot vārdu profesoram Jānim Vētram, kurš piekrita moderēt jautājumu un diskusiju daļu. Un tagad nodod vārdu jums. Jums ir mikrofons. Vispirms es vēlos sasveicināties ar jums, uzrunāt mūsu viesus, Pasaules Bankas ekspertus. Un, ka runāja pa viesiem, tas nav īstais vārds, jo mēs sadarbojamies jau vairāk nekā 4 gadus, un tas nozīmē, ka labāk jau būtu lietot vārdu kolēģi, partneri, jo šajā daudzo diskusiju laikā, dažādos līmeņos un forumos, un iestādēs un konferencēs, semināros, kā arī individuālās pārunās, esmu pārliecināts, ka mēs esam sagatavojuši jaunas domas, priekšlikums, idejas abās pusēs, un, protams, izmantojot starptautisko pieredzi, ir ļoti vērtīga, un es vispirms vēlos pateikt paldies par ļoti patīkamo pieredzi strādājot kopā, taču, mums ir 20 minūtes dalībnieku komentāriem, jautājumiem un diskusijām. Es ceru arī atbildēm uz izteiktiem jautājumiem. Mēs varam lietot abas valodas, jo mums ir ļoti labi tulki. Un es ceru, ka mēs varam tagad sākt. Un, ja kādam jautājums, lūdzu, paceliet roku. Un jūs varat pateikt, kāds vārds lūdzu. Rīgas biznesa skolas, profesors Ferreira. Es strādāju ārzemju investoru padomei. Mums pavisam nesen mēs ierosinājām augstākā mācību iestādēm izvērtēt iespēju, lai ieviestu tādu pārvaldnieku modeli, lai paplašinātu ienesto personu loku, kas strādā kopā ar universitātēm. Mēs dažos gadījumos atsaucāmies uz Igaunijas piemēru, un arī mēs vēlamies uzdot Pasaules Bankas ekspertiem, kāds ir jūsu viedoklis šajā jautājumā. Vai jūs domājat, ka tas ir vērtīgs priekšlikums? Jā, varbūt 2-3 jautājumus uzklausīsim un tad sāksim atbildēt. Kurš vēlās uzdot jautājumus? Varam, protams, tiešām latviešu, angļu valodā, kā vēlaties. Jā, Kapiniekungs, lūdzu. Thank you, Kapinieks. Mans jautājums ir, sakiet, lūdzu, es esmu daudz redzējis horizontāls priekšlikums, kas ir ļoti svarīgi, bet es vēlos redzēt sevi, kas ir universitātes galvenais uzdevums. Mēs zinām apmācības, pētniecība. Pirmkārtām, kur mums ir problēmas? Tas ir mūsu ražīgums. Mēs esam 50% no Eiropas vidējā, bet mūsu darbinieki, kad viņi dodas uz Angliju, viņiem ir virs Eiropas vidējā līmeņa ražīgums. Tas nozīmē, ka ir sabiedrībā zināšanu trūkums par to, kādā veidā sasniegt šo Eiropas vidējo ražīgumu līmeni. Un es uzdodu jautājumu sev, kā universitātē pastāstīt sabiedrībai, kā sasniegt šo ražīguma līmeni, sasniegt šo vidējo Eiropas līmeni, gan pētniecības līmenī, gan studiju kvalitātes ziņā. Sakiet, lūdzu, kā jūs domājat, vai tās ir pareizi universitātēm domāt, jo es neko tādu šeit neredzēju no šajā ziņojumā. Paldies!
Paldies par otro jautājumu. Daļai patiesībā mēs jau saņēmām tagad atbildi uz to, bet, protams, mēs gaidām vēl kādu atbildi, un mums trešais jautājums. Hello. Agnes Dagila from European Commission representation here. Agnes Dagila no Eiropas Savienības pārstāvniecības šeit Rīgā. Tad rezultāti ir jau, daži rezultāti un ieteikumi ir universitātēs jau ieviest un īstenot, bet mans jautājums ir tāds, kāda būtu nākamie soļi, lai īstenotu dažādās rekomendācijas, kuras ir izteikuši Pasaules Bankas eksperti un ietvēruši šajās rekomendācijās, šajā ziņojumā. Īpaši attiecībā uz trešo pīlāru par finansējumu un attīstību. Jā, liels paldies par šiem jautājumiem, un tagad mēs varam sākt atbildēt. Es nezinu, kādā secībā, varbūt visi pa nedaudz, vai arī kāds, kas vēlās atbildēt. Jā. Es sāktu ar pirmo jautājumu un tad došu vārdu Jusim. Varbūt Hans arī var iesaistīties par otro jautājumu par ražīgumu, bet jāsaka tā, ka ziņojumos mēs pārsvarā rakstījām to, kas bija šīs mūsu galvenās tēmas, bija ļoti daudz saistītu tēmu, bet mēs pilnīgi visu ziņojumā nevarējām ietvert. Par trešo pilāru varbūt Agrita var pateikt kādu vārdu un visi var pievienot savas domas. Tātad pirmais jautājums bija no investoru padomes ļoti konkrēts par pārvaldnieku pārvaldi. Un tad pirmais, tad es neesmu redzējis šo ziņojumu vai šo noteikti labs dokuments, bet tas, ko mēs pilnīgi noteikti redzējām par ziņojumiem, ka mēs ieteiktu izdarīt labāku saikni starp universitātēm un sociālo-ekonomisko vidi dažādu iemeslu dēļ. Tas viss ir saistīts ar otrā pilāra finansējumu, bet arī daudz dažādi iemesli. Tas, ko mēs uzklausījām dažādas atbildes, mēs zinām, ka tas ir pārvaldības modelis, mēs zinām, ka ir piemēri no dažādām valstīm, bet tas nav pats pilnīgi tas viens, kas ir jāīsteno. Jusi, varbūt, ka jūs vēlaties kaut ko pateikt. Jā. Man liekas, ka nav daudz ko pievienot. Ja es neesmu redzējis priekšlikumu šo dokumentu, es to nevaru komentēt, bet jā, vairāk tiesību ārējiem valdes vai padomju konsultantiem. Šī konsultācijas varētu būt ļoti vērtīgas. Tad mēs neesam konkrēti finansējuši jums pārvaldības modeli un teikuši, cik daudz šiem pārstāvjiem būtu jābūt un kāda veida tiesībām tiem būtu jābūt. To mēs neesam darījuši. Mēs esam ieteikuši šādus te ārējus konsultantus un ieteikt jums sekot citām Eiropas valstīm šajā jomā. Pārvaldības modelis varētu būt tāds līdzīgāks Eiropas Savienības modeļiem, bet pats grūtākais ir šī pārēja no vecā modeļa uz jauno modeli. Tā tas bija arī mūsu valstī, manā valstī, un pilnīgi noteikti es zinu, ka tas nemaz nav viegli veikt šādas izmaiņas, bet es domāju, ka jums tas būs jādara jau tuvākajā nākotnē. Vēlos vienu piemēru minēt, lai paskaidrotu mūsu pozīciju šajā jautājumā. Mēs bijām universitātēs, mēs redzējām daudzas labas lietas. Mums ir padomes un ir darbinieki pārstāvēti padomēs. Universitātē izstrādā stratēģija tiek saistīta ar stratēģiju, kurā mēs redzam un ir šajā padomē gan darba devēji, un mēs tad ir konkrētiem formulējumiem jābūt, bet ne viss stratēģijā tiek atspoguļots un ne viss tiek īstenots reālajā dzīvē. Tad ir dažādi mehānismi, bet varbūt ne visi. Tad ir iespēja, ka visi šī ieteikumi netiek īstenoti. Es varbūt domāju, ka mēs pirmo jautājumu esam atbildējuši. Otrais ir par ražīgumu, par produktivitāti. Vai Hans, vai jūs būtu gatavs atbildēt? Neliela piebilde pie atbildes uz pirmo jautājumu.
Tam noteikti tad ir jābūt konkrēti skaidrs, kam tad, kurš tad būtu atbildīgs par ko, vai rektori būtu atbildīgi šādas valdes priekšā, vai pārvaldes priekšā, vai arī valdības priekšā, ministrs priekšā. Tātad ir pilnīgi skaidrs, ir noteikti jābūt skaidriem nosacījumiem. Labi, un tad otrais jautājums par ražīgumu, par to, teiksim tā, kas tad ir tas, kādi ir šie tie virzošie faktori, kas virza un kā mēs sasniedzam ražīgumu. Tas, ko mēs redzējām pašā sākumā, mēs redzējām, ka sākotnēji nebija šāda iniciatīva. Tagad ar otrā pīlāra finansējumu un ir vairāk virzība uz sasniegumiem, uz rezultātiem. Un no vienas puses varbūt sistēma varētu būt precīzāka, definējot rezultātus, nomērot tos. Varbūt arī tas būtu labāka formula, tad jūs redzētu, ko jūs iegūstat no studijām, bet tas būtu ļoti, ļoti svarīgi nākamajos gados. Un tiklīdz ir redzami rezultāti un konsekvences arī finanšu, bet varbūt arī reputācijas ziņā par to, kas ir labi rādītāji, kas nav tik labi rādītāji, tad sistēma tiks uzlabota arī kvantitatīvi, bet tā pašā laikā jums jābūt ļoti uzmanīgiem attiecībā uz kvalitāti, jo mēs zinām, ka pētījumu, pētniecības novērtēšana, piemēram, Lielbritānijā, lielā mērā ir palielinājusi pētniecības produktivitāti, bet arī lielā mērā akadēmiķi meklē, kā var publicēt vienu un to pašu rakstu 3 reizes. Tad vienmēr šeit ir šis līdzsvars, šis balans. Un es īsti nezinu, kā tas darbojas, bet es nezinu, kas notiek ar cilvēkiem, ja viņi strādā šeit vai dodas uz ārzemēm. Protams, ir ļoti interesants stāsts, ko mēs uzklausām, bet tas ir atkarīgs no tā, kas dodās uz ārzemēm, vai viņi ir jau ļoti ražīgi šeit un dodās vēl ražīgāk strādāt ārpus valsts. Bet es tikpat labi zinu arī no savas valsts pieredzes. Mums ir statistika, mums ir mums ir nodarbinātības rādītāji, arī ražīgums stundā. Un tad īsti, kā tas notiek, vai kā to var mainīt, un kas notiek, ja universitātes sasniedz labus rādītājus. Pilnīgi noteikti ir svarīgi, lai būtu autonomija, cilvēki savā darbā varētu justies brīvi, bet tā pašā laikā būtu virzība, mērķis, uz ko tiekties. Un es domāju, ka šis jautājums tiek šobrīd risināts. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs palīdzēsim Latvijas sistēmai kļūt ražīgākai, produktīvākai, un tas attiecas arī uz individiem viņu darbos. Jā, tad ir ļoti svarīgi atalgot cilvēkus par virzību konkrētajā virzienā, kā Zepa kungs sacīja, ka ir nedaudz jāmaina šī te kultūra, un tas tā rezultāts būs labāki sasnieguma rādītāji. Cilvēki centīsies vēl vairāk sasniegt, varbūt arī tas būs ciparu ziņā. Tad šeit šī pārvaldības vadības sistēma, kad būs ļoti svarīga arī šāda informācija. Varbūt par trešo jautājumu, vai par trešo pīlāru, Agrita varētu turpināt ar atbildēm, tad ko mēs varētu sagaidīt pēc saskaņā ar trešo pīlāru. Bet nedaudz vēlos vēl par otro jautājumu paturpināt, jo, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Kad mēs pasūtījām šo finansējuma modeļa pētījumu, mēs ietvērām dažas šīs lietas, kuras uzskatījām par svarīgām, par strateģisko orientāciju, virzību. Un strateģiskā orientācija bija tāds kā virzītājs šim modelim. Un ja tad stratēģijā ir augstāks ražīgums, augstāka pievienotā vērtība, un tad šis pīlārs arī tiek virzīts. Arī valdība vēlās, lai tas tiktu attīstīts. Un arī nozares iesaistas mērījums un finansējums pētījumiem
tas viss ietver augstāku ražīgumu, augstāku produktivitāti. Manuprāt, tam būtu jābūt redzamam diezgan drīz, bet par trešo jautājumu, par trešā pīlāra finansējumu ir vairākas lietas. Pārsvarā līdzekļi un mana kolēģe aizmugurējā rindā man palīdzēs, laikam 200 tūkstoši, tad mana kolēģe, vai jūs, jā, 200 miljoni eiro pašreiz tiek novirzīti trešajam pilāram un 100 miljoni no tā ir no Eiropas Savienības šiem struktūra fondiem, un tad ir viena no misijām ir ļoti precīzi orientēta, virzīta uz universitātes spēju uzlabot inovāciju un pētniecību tieši studentiem. Un tas ir pilnīgi skaidri trešā pīlāra finansējums. Un ja mēs domājam ne tikai par finansējumu, tad mums ir jāatcerās, piemēram, Lauksaimniecības universitātei ir uzticēts virzīt bioekonomikas jautājumus, un esmu pilnīgi pārliecināta, ka lauksaimniecības ministrija redz šo universitāti, šo uzdevumu kā savu misiju, un šo iestādi, šo augstskolu, kā iespēju virzīt un attīstīt tātad šo te virzienu. Un ļoti svarīga strateģiskā komunikācija, un mēs varam turpināt šo te sarakstu vēl un vēl, bet ir pilnīgi skaidrs tas, ka mums ir jāpalielina šis finansējums, kas ir virzīts uz misijas mērķu sasniegšanu, uz konkrētām programmām. Un tas, ko mēs apspriežam ar studentiem tieši šobrīd ar studentu savienību, kad viņi nāk pie mums ar savām idejām, tad viens ir par to, ka viens ir ekscelences centrs, izcilības centrs. Mēs gan neizmantojam vārdu centrs, bet izcilības finansējums, un otrs būtu šīs te idejas, šeit tiek runāts par aptuveni 10%, kas tiks novirzīti izcilības pamatam. Tātad mēs vēl pilnīgi neesam izlēmuši, kā tas darbosies, jo pagaidām ir grūti izmērīt šo te izcilību, bet mēs varētu domāt par konkrētu programmu. Un vēl viens jautājums, kuru mēs jau labu laiku dzirdam un aplūkojam, un bija arī rekomendācijas no Pasaules Bankas un no Eiropas komisijas puses par šo te vajadzībās balstītu studentu finansējumu. Mēs redzam, ka studentiem ir nepieciešama palīdzība, un, lai viņi varētu piedalīties šajā te misijā un dot savas ieguldījumus zināšanas pētījumos. Tad mums ir ļoti daudz dažādas programmas, kurām pievērst uzmanību. Mums par to ir jādomā aizvien vairāk. Paldies! Artur Zeps, varbūt jūs varētu pakomentēt arī no universitāšu viedokļa visu, ko sagaida pa trešo pilāru atbildi. Jā, ja mēs runājam par šiem priekšlikumiem, tad tas ir ļoti netipiska situācija Latvijai, jo tā ir neparasta situācija tādā ziņā, ka mums ir gan priekšlikumi, gan finansējums arī to ieviešanai. Un tas ir laba iespēja universitātēm ne tikai saprast, ko mēs darām, kā mēs varam uzlabot savu sniegumu, bet arī pārdomāt mūsu stratēģijas un iekšējos procesus, bet tieši tāpat mums ir finansējums šīm aktivitātēm. Bet kas notiks tad, kad šīs Eiropas finansējums beigsies, jo trešā pilāra finansējums ir ļoti svarīgs universitātei. Mēs esam redzējušies tikai dažas sniegums, taču tas ir vienalga ļoti svarīgs. Es domāju, ka tas, ja pēc 2021. gada būs šie izaicinājumi. Un tagad nākamie jautājumi un komentāri. Ja šobrīd nav jautājumi, tad es varu pakomentēt no savas puses,
kad mēs runājām par Pasaules bankas dokumentiem, kas tika sagatavots un rediģēti diskusiju saistībā ar augstskolu reformām, tad viens novērojums bija, ka Latvijā ļoti populāri izteiciens starp politiķiem ir vispirms reformas, un pēc tam būs nauda. Augstākā izglītībā Pasaules banka teica, ka šis izteikums neatbilst realitātei. Vispirms bija plāns, reformas, reforma ieviešana, un būtisks naudas palielinājums nesekoja. Tas nozīmēja, ka varbūt mēs kopā ar Pasaules bankas ekspertiem mums jāatrod citi argumenti politiķiem par to, kādā veidā motivēt, ka ir tik piešķirt papildus publiskais finansējums, jo bez šīs būtiskas publiskā finansējuma palielināšanas daudz no šiem plāniem neīstējusies. Viņi neīstējusies reālā dzīvē. Tas ir viens no ļoti svarīgiem jautājumiem, un sakojot jūsu rekomendācijai, jūs pieminējāt tādu absolūto naudas daudzums procentos no IKP vai kaut ko tādu. Tas netiek apspriests, bet tas ir viens no ļoti interesantiem tematiem. Agritas prezentācijā rādīja, ka šie 3 pilāri ir ieviesti visi kārtībā, izņemot, ka nav būtisks naudas palielinājums. Tas ir viens komentārs. Otrs komentārs saistās ar ārējiem ienestām personām. Kā lai saka, tas ir tāds kā specifisks jautājums Latvijā. Taču Latvijā problēma ir, ja šīs ārējās ienestās personas ir tikai padomdevēji, tad viss ir kārtībā. Ja ārējie ienestās personas sāk jau lemt kaut ko, tad viņš jau pārvēršas pa iekšējo ienestā personu, jo viņš vai viņiem jau automātiski, viņi ir valsts amatpersonas, un tā ir problēma, jo atbilstoši Ficilu ārzemju investoru padomus sniegtajiem padomiem par to, kā mēs varam mainīt sistēmu, tas ir ļoti specifiska problēma, un varbūt tas arī tā ir citās valstīs. Paldies par to, ka mēs varam komentēt par šo jautājumu. Tātad naudas daudzums. Pirmajā ziņojumā, kad mēs skatījām starptautisko pieredzi, mēs noteicām, ka IKP daudzums, kas veltīts augstākas izglītības daudzam, ir 0,8%, kas ir zems salīdzinājumā pat ar kaimiņu valstīm. Un mēs sniedzam citu Baltijas valsts paraugu, kas veltīja 1,2% IKP. Tas bija konkrēti, pietiekami konkrēti, manuprāt, un mēs teicam, ka finansējuma daudzums ir mazs, zems, un mēs varētu pārtraukt to tajā lietā un finansēt finansējumu mehānismus. Taču, kad mēs atgriezamies un redzējām, ka 6,5% papildu finanšu, ja mēs ņemam kopējo augstskolu budžeti, tika palielinātu augstskolu budžetā. Mēs bijām laimīgi, kāds var teikt, jā, tas nav tik daudz, bet valstīs, kurās mēs strādājam, ja es sniedzu rekomendācijām, pēc pāris mēnešiem saku, sektoram ir 6,5% vairāk naudas, es teiktu, ka es būtu ļoti priecīgi. Es, protams, saprotu, ka nekad nav pietiekami daudz, tomēr es teiktu, ka arī tas nav pilnīgi bez pamata, vai neko mēs esam snieguši. Komentārs uz komentāru. Jā, protams, jūs pieminējāt IKP procents, bet 6,5% palielinājums bija 50% no tā, kas mums bija 2008. gadā. Tāpēc arī šī vilšanās
nevis augstskolu padomē, bet arī mūsu sektorā kopumā. Diemžēl mēs esam augstskolu izglītības speciālisti, diemžēl ne burvju, bet, ja mēs jums varētu ar burvībām palīdzēt, mēs labprāt jums palīdzētu. Un tagad mums ir mūsu kafijas pārtraukums, pusstunda. Pēc pusstundas atsākam darbu. Paldies visiem dalībniekiem!